Re, viss ēters ir te! Vēl pēdējie paša radīto klavieru skaņošanas darbi un viss būs gatavs mūzikas baudīšanai jaunajā koncertzālē. Tā nosaukuma klavieru būvas meistars un uzņēmuma klaviņš piano vadītājs Dāvids Kļaviņš devis neatklātā koncertzāle. Kāpēc? Jo katrs, kas te atnāks, pats arī sev un sevī to atklās. Un šai reizē to bija iespēja izdarīt ar pianista Vestarda Šimkus uzburtajām franču impresionista Claude Debussy prelūdijām uz 88 taustiņu vienstīgu atvērtā korpusa konstrukcijas un akorda klavierēm. Šīs sērijas klavieres ir pasaulē vienīgās, kuras baudīt tieši te. Tiešām laba, skanīga akustika. Kas attiec uz klavierēm, tās ir ļoti specifiskas, protams. Tā ir ļoti smalka, klusināta, bet ārkārtīgi skaista skaņa, ko es salīdzinātu ar tādu kā tādu debešķīgu arfu. Mēs braucām mākslinieku dēļ un šo unikālo klavieru dēļ. Neviens ne otrs nepievīla. Tas skanējums klavierēm tiešām ir pavisam atšķirīgs no parastajām. Kad pirms diviem gadiem pandēmijas dēļ Dāvids Kļaviņš savu unikālo klavieru ražotni no Ungārijas pārcēla uz Kuldīgu, viņa sapnis bija tai līdzās izveidot arī koncertzāli, kurā mūzikas cienītāji varētu baudīt īpašo klavieru skanējumu, bet pianisti to iepazīt un veidot ierakstus. Tas nozīmē tādu tā kā izolētu telpu telpā, ko varēs vai nu uzlikt vai arī kā noņemt. Tā kā, un ja tā būs, tā kā tie elementi būs noņemti, tad jau kalpos tā kā skaņas laušanai taipā varēs tikt salikt tā kā dekoratīvi elementi. Man ir ļoti plaši sakara starptautiskiem māksliniekiem, un tur jau viens otrs ir tagad konkrēti izteicis ideju pie mums nākt koncertēt. Un tur, protams, tas piedāvājums ir tik ļoti plašs, kā visa mūzikas pasaule, kā tāda ir plaša. Jaunā kultūrvieta izveidota Kaļķu ielas radoši industriālajā kvartālā bija šajā Kuldīgas autotransporta uzturēšanas un remonta uzņēmuma angārā, kas durvis vērs dažādiem mākslas veidiem un žanriem, bet primāri tā ir vieta mūzikai. Es kā kuldīznieks esmu lepns, kad te rodās visādas jaunas novitātes, visādi enerģiski cilvēki atbrauc un paliek uz dzīvošanu. Es esmu gleznotāja pati un klausoties šo mūziku, es sapratu, ka viņa tā kā atskan manās un ir jūta manās gleznās. Pārsteidz, ka varbūt necila pagaidām āriena apkārtne, ka varbūt kodolā vidū kaut kas tāds tik pārsteidzošs. Jaunās kultūrvietas mērķis ir ambiciozs, Kuldīgā iedibināt jaunas un neparastas tradīcijas, arī popularizēt klavieru mūziku. Jāteic, ka jau septembrī sadarbojoties ar pianistu Daini Teni, Kuldīgā notika starptautiskas klavieru mūzikas festivāls Kuldīga piano. Ieva Benevelda, Lans Peršavicis, Krundas televīzija.